Nu, varbūt atceroties to chronoloģiju pēdējās nedēļās. Vispirms ģenerālprokuratūras paziņojums par kriminālu procesu iespējamu līdzekļu izšķērdēšanu šajos Kariņa līguma reisos. Tad ir nedēļas nogalē jaunās vienotības sēde, kur Kariņš neierodas. Iespējams, gatavojoties savam braucienam uz ASV, to mēs nezinām, bet premjera publiski paziņo, ka viņš nebija sasniedzams. Nu, un tad jau pēc šī komandējuma tikšanās ar premjeri paziņojums par atkāpšanos neatbildot ne uz vienu žurnālistu jautājumu pēc tam, un savukārt premjeri viņu sauc par īstu rietumu valsts vīru. Ikstenkungs, kā jūs teiktu, ko šī aina atklāja par to, kas šajās nedēļās ir noticis jaunās vienotības iekšienē? Es domāju, ka ir diezgan skaidrs, ka Kariņa kungs ir ļoti apvainojies par to, ka viņu izmet ārā no ārlietu ministra posteņa. Tas nekādā veidā nav viņa labprātīgs lēmums, un tur ir vēl viena neliela, bet, manuprāt, ļoti zīmīga epizode ar Kariņa kunga sievas uznācienu Facebookā, kura pilnīgi neraksturīgi Latvijai pēkšņi sāk kaut ko runāt par to, cik viņas vīrs, nu, redzams tomēr politiķis, ir brīnišķīgs, jauks un kāds citi viņu nesaprot un ir piemānījuši. Nu, tas ir pilnīgi skaidrs signāls, ka šīs lēmumus nav nekādā veidā labprātīgs. Jā, un jūs pieminējāt, ka Kariņa kunga dzīvesbiedri, tur no viņas puses bija pārmetumi konkrēti jaunās vienotības komandai un arī valsts prezidentam. Nu, tieši tā, nu, tā tad acīm redzot, tā sajūta bija tāda, ka nu, tā teikt, Kariņa kungs ir izkārtojis tātad valsts prezidenta amatu Rinkeviča kungam, un tagad ir faktiski nu, pamests zem tanka, un neviens viņam nenāk palīgā. Nu, cilvēciski to, protams, var saprast, tikai tā mazā nianse ir tāda, ka nu, tos lēmumus jau par lidošanu ar tām lidmašīnām jau nepieņēma kaut kādi marsieši. Ja.